Re! Viss ēters ir te! Veselības inspekcija izdarījusi pirmos secinājumus pārbaudēs, kurās vērtēts, vai šogad skolēnu atbrīvošana no eksāmeniem bijusi pamatota. Pārbaudes sāka pēc Latvijas televīzijas izpētītā, ka aptuveni katras desmitais vidusskola beidzējis šogad no eksāmeniem, vai vismaz kāda no tiem bija ar ārsta zīme atbrīvots. Turklāt vairākās skolās atbrīvoto skolēnu īpatsvars bija īpaši liels pat trešā daļa, un tas raisīja aizdomas. Kādi ir speciālistu un amatpersonu secinājumi, stāsta Vitāna Strate. Veselības inspekcija pabeigusi vērtēt 12. Klašu atbrīvojumus Rīgas Purvciema vidusskolā un 9. kā arī 12. Klašu skolēnu atbrīvojumus no eksāmeniem Rīgas Anniņmuižas vidusskolā. Purvciema vidusskolā pārkāpumu nav, to gan nevar teikt par Anniņmuižas skolu. Lai arī nedaudz, vien 4, tie tomēr met ēnu, saka Veselības inspekcijas vadītāja. Piemēram, kāds 12. Klases beidzējs no eksāmeniem, Eksāmeniem atbrīvots, lai gan secināms, ka skolēnam pēdējais ieraksts medicīniskajā dokumentācijā bijis samērā sen, 2018. Gadā. Bērns izglītojumais ir ilgstoši atradies ārpus mūsu valsts, Eiropas Savienībā, un 22. Gadā ir ieradies, lai tā kā beigtu skolu, bet saņēmis no ārsta atbrīvojumu, un šim nebija nekāda pamatojuma, nebija neviena ieraksta, ne arī konsultanta slēdziena, ne arī izmeklējuma, kas pamatot to, ka šo diagnozi, kuru ir noteicis ģimenes ārsts, lai atbrīvotu no eksāmena. Šajā gadījumā Veselības inspekcija vēl lems par administratīvā soda piemērošanu ģimenes ārstam. Savukārt no 9. Klašu beidzējiem Rīgas Anniņmuižas vidusskolā no eksāmeniem nepamatoti atbrīvoti 3 skolēni. Kur ģimenes ārsti bija izdevuši atbrīvojumu ar diagnozēm vienpersoniski, neizmeklējot un nebija arī ārsta speciālista vai konsultanta slēdziena. Tendence ir tāda, ka kļūdas tiek pieļautas no ģimenes ārsta puses. Un tas arī dod mums tādu iespēju un pārdomas kopā ar Veselības ministriju padomāt varbūt nākotnes noteikumus, kā viņus uzlabot, kā varbūt vienā vai otrā gadījumā padarīt stingrākus, skaidrākus. Arī ministre iepriekš norādījusi, ka skolēniem, kuriem mediķi izsnieguši nepamatotas zīmes, gala pārbaudījumi nebūs jākārto, jo tas esot aizbraucis vilciens. Pašlaik Veselības inspekcija nav saņēmusi uzdevumu izvērtēt atbrīvojumus arī citās skolās, kurās no eksāmeniem atbrīvoto skolēnu īpatsvars bija samērā augsts. Tāpēc spriest par patieso problēmu apmēru pašlaik nevar. Bet, protams, ir jāskatās, ka direktoram daudz citu darbu, ko darīt, un, teiksim, par katru gadījumu neziņos, bet, ja ir aizdomīgi gadījumi, jā, droši direktors var ziņot Veselības inspekcijai, lai izvērtē, lai nav, teiksim, šī tā aizdomē tikai uz direktoru. Vai jūs būtu varējusi kā reaģēt, vai jums nelikās aizdomīgi tie gadījumi, par kuriem ir secināts? Ka... Nu, protams, mēs strādāsim tālāk, bet mēs nezinām pagaidām, ko mums darīt. Tā kā mudinājuši viņus labāk eksāmenus nerakstīt. Esat kādreiz vai ne? Šogad no vidusskolas eksāmeniem bija atbrīvots teju katras desmitais topošais vidusskolas absolvents. Vitāns Stratingus Graudiņš, Latvijas televīzija.